Paspartū stāvēja un skatījās uz jūru, uz putniem, uz viļņiem. Policists Fiks piegāja pie viņa un ar izbrīnu balsī teica: "Jūs arī esat šeit? Jūs arī braucat ar Rangūnu?" Paspartū bija ļoti izbrīnīts. Viņš paskatījās uz policistu Fiksu un jautāja: "Jūs nolēmāt apbraukt apkārt pasaulē?" Paspartū bija ļoti priecīgs. Tagad viņam būs ar ko runāt un pavadīt laiku, kad viņš nav aizņemts ar saviem darba pienākumiem. Un tagad viņš reti bija aizņemts, jo brokastis gatavoja uz kuģa, tēju vārīja uz kuģa, arī drēbes mazgāja uz kuģa. Viņam vairs nebija daudz pienākumu, tāpēc viņam bieži bija garlaicīgi. Bet tagad viņam būs kompānija. Par to viņš bija ļoti priecīgs. Paspartū uzreiz izstāstīja policistam Fiksam par piedzīvojumu džungļos. Viņš pastāstīja, kā viņi izglāba audu un ceļoja ar ziloni. "Vai tagad jūsu saimnieks vedīs šo atraitni uz Eiropu?" Fiks jautāja. "Nē, mēs pavadām audu pie viņas radinieka Hongkongā." Fiks nebija priecīgs par šo informāciju. Viņš taču gribēja apcietināt Phileasu Foggu par sievietes nolaupīšanu. "Nu labi," nodomāja Fiks. Tas nemaina faktu, ka Phileas Foggs ir zaglis. Kuģis vēl vienu dienu mierīgi brauca uz priekšu, bet tad sākās vētra. Vētra bija ļoti spēcīga, bija stiprs vējš un lieli viļņi. Vētra ilga veselu diennakti. Tad vētra beidzot bija galā, bet vētras dēļ kuģis aizkavējās par vienu diennakti. Tātad viņi ieradīsies Hongkongā nevis 5., bet 6. novembrī. Phileas Foggs nokavēs kuģi uz Jokohamu, bet nākamais kuģis uz Jokohamu būs tikai pēc nedēļas. Ko tagad darīt?